Sekojot pasaules inovācijām un medicīnas attīstībai, ir skaidrs, ka arī Latvijā daudz nopietnāk ir jāattīsta personalizētā medicīna. Lai runātu par jau esošajiem sasniegumiem, gan uzklausot kaimiņu valstu pieredzi, šā gada 1. Februārī norisinājās Latvijas ārstu biedrības starpdisciplinārā konference Precīzijas personalizētā medicīna. Ir skaidrs, ka kārta būs arī kardioloģijai, pulmonoloģijai, arī tur jau ir personalizētā medicīna, bet visvairāk viņa ir tieši onkoloģijā šobrīd. Personalizētā medicīna ir medicīniskās aprūpes pielāgošana katra pacienta individuālajām īpatnībām. Eiropas Savienības padome norāda, ka personalizētā medicīna attiec uz tādu medicīnisko modeli, kurā izmanto individu fenotipu un genotipu raksturojumu, lai piemeklētu pareizāko ārstēšanu konkrētajam cilvēkam. Personalizētā medicīna, protams, ir daudz efektīvāka. Mēs reizēm varam pateikt, kurš medikaments pacientam strādās un kurš nestrādās, jo šobrīd bieži vien ir tā, ka ir slimība X, un mēs dodam visiem vienu un to pašu medikamentu, bet tad tas gēns, genoms būs tas, kas pateiks, kurš medikaments strādās un kurš nestrādās. Protams, personalizētā medicīna tie nav tikai gēni, tas nav tikai genoms, tie ir arī izmeklējumi dažādi veidi, tā ir multidisciplinārā komanda, respektīvi katram pacientam iesaistās viņa ārstēšanā tādi speciālisti, kādi ir vajadzīgi konkrētās slimības gadījumā. Es pats pirms 20 gadiem aizsāku Latvijas genoma datubāzes veidošanu. Un šobrīd Latvijā ir vairāk nekā 20 tūkstoši paraugiem. Jā, Latvijā arī šobrīd jau faktiski ir jau laboratorijas, kur gēni tiek sekvenēti un gēni tiek noteikti. Un, protams, tas nav tādos apjomos kā Igaunijā, bet valstiski ir jāsaprot, ka jā, tas būs jādara arī valsts līmenī. Un diemžēl līdz šim tas vēl ar vienu ir diezgan padārgi, bet tos pašus principus iedīgļus var jebkurš ārsts, arī ģimenes ārsts izmantot savā praksē. Vienīgi viņam jābūt informētam par iespējām un jāspēj arī informēt pacientus. Ir sevišķi tur, kur ir retas slimības vai onkoloģiskas slimības, kur tiešām ārstēšana ir ārkārtīgi atkarīga no genotipa un dažādiem marķieriem, ko var šobrīd mūsdienās jau noskaidrot. Ja mēs zinām, ka mums ir risks saslimt ar kaut kādu slimību konkrētu, mēs biežāk ejam pie ārsta, veicam pārbaudi, vai slimība ir attīstījusies, un laicīgi, nevis kā tas šobrīd ir bieži vien audzējs tiek atklāts 3. 4. Stadijā, bet mēs audzēju atklājam 1. Stadijā un to izārstējam. Tā kā faktiski tas numur viens iegūms ir profilakse, savulaicīgi uzsākta terapija, un otrs tas lielais iegūms ir tas, ka ja tā slimība ir, mēs lietojam tieši to terapiju, kas palīdzēs visvairāk. Lai varētu nodrošināt kvalitatīvu personalizēto medicīnu, ir skaidrs, ka tas nevar būt tikai kā dārgs pakalpojums dažās medicīnas iestādēs. Tāda genoma datu vienota sistēma būtu jāveido valsts līmenī, kā Nacionālā genoma banka, kas jau šobrīd uzrāda labus rezultātus Igaunijā, ko apliecina Tartu Universitātes Genoma institūta Igaunijas biobankas direktors, profesors Andres Mecpalu. We have a so-called population-based biobank. That means that we are collecting people into the biobank regardless. Pie mums Igaunijā darbojas biobanka, iedzīvotāju genoma datubāze, kur saglabājas bioloģiskais materiāls. Pētot šo materiālu, var preventīvi risināt problēmas saistītas ar ģenētiskajām slimībām. Tāpat var izveidot vēža biobanku. Mums tas ir svarīgi, mūsu galvenais mērķis – izmantot genoma datus, lai rīkotos preventīvi. Mēs negribam kolekcionēt slimus cilvēkus, bet gribam pasargāt viņus no slimībām, pastāstīt viņiem par iespējamiem saslimšanas riskiem pēc 2 vai pat 10 gadiem. Varbūt var kaut ko mainīt jau tagad, lai pasargātu sevi no slimības, piemēram, mainīt dzīvesveidu. Lai pēc tam nevajadzētu cīnīties ar slimību, novērst to, mazināt risku. Tas ir galvenais mērķis. Jo vairāk datu ir biobankā, jo vairāk tas var ietekmēt veselības aprūpi. Personalizētā medicīna nozīmē modernu pieeju veselības aprūpei, kurā tiek izmantots plašs datu un digitālās informācijas klāsts, kas ļauj individualizēt noteikta pacienta unikālo ārstēšanu un aprūpi, kas pēc attīstīto valstu pieredzes un arī kaimiņu valstu pieredzes sniedz ne tikai labākus ārstēšanas rezultātus, bet arī būtiski taupa valsts naudu, netērējot to neliederīgos izmeklējumos vai zālēs, kas patiesībā konkrētajam pacientam nekādu labumu nesniedz. Un jo vairāk cilvēki sapratīs to, ka tas ir kaut kas reāls, nevis zinātniskās fantastikas nozare,
jo labāk mēs virzīsimies uz priekšu, tas ir viens. Otrs, ir jānotiek arī šai pārmaiņai veselības politikas veidotāju galvās, un līdz šim arī viņi, diemžēl, domā, ka tas ir kaut kas dārgs, nevajadzīgs, nākotnes medicīna, kas vēl ar vienu nav šeit. Naudas devējiem jāsaprot, ka tas nevis tērē, bet īstenībā ekonomē budžetu, jo mēs veicam ļoti daudz nevajadzīgu izmeklējumu un aplam izmeklējumu, kas kaitē pacientiem, un aplam ārstēšanu, kas bieži vien kaitē pacientiem. Valstī tam būtu jāatvēl finansējums, jāievieš tāda vienota Latvijas valsts genoma banka, jo, kā mēs zinām, tiešām, piemēram, mēs varam izvairīties šādi, zinot to konkrēto pacienta slimības veidu, mēs varēsim bieži vien izvairīties arī no nevajadzīgas ārstēšanas. Protams, tā ir tāda nākotne, bet es ticu, ka tuvākajā desmitgadē genoms būs arī, genoma bāze mums arī būs valstiska, un mēs būsim vienā līmenī ar Igauniju.